Re, viss ēters ir te! Krievijas kara pret Ukrainu dēļ Latvija sākusi meklēt veidus, kā samazināt atkarību no Krievijas enerģētikas. Ekonomikas ministrija norāda, ka izstrādāt dažādus scenārijus gadījumam, ja sankcijas skars arī enerģētiku. Piemēram, gāzi būšot iespējams importēt caur Klaipēdas terminālu, savukārt elektrības pārvades operators augstsprieguma tīkls ir sagatavojies iespējamai Baltijas atslēgšanai no Krievijas energoapgādes tīkla. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Pērn 90% Latvijā importētās dabas gāzes nāca no Krievijas. Ekonomikas ministrija norāda, iemesls ir lētāka cena, nevis tas, ka no citām valstīm gāze nebūtu iespējams iepirkt. Pareizi saplānojot piegādes, Baltijas valstu vajadzības pilnībā varot nodrošināt Klaipēdas sašķidrinātās dabas gāzes jeb LNG terminālis. Šobrīd ar lietuviešiem un igauņiem notiekot sarunas, lai saskaņotu termināļa izmantošanu. Ministrija uzskata, ka iespējamā pāreja uz sašķidrināto gāzi būtiski gāzes cenu necelšot, lai gan viss būšot atkarīgs no tirgus piedāvājuma. Šobrīd jau LNG cenas pēc būtības ir konkrēts spēks ar trubas gāzes. Viņas ir varbūt nedaudz dārgāk, kā kur reiz piedāvā tirgotāji, bet ir dažādi piedāvājumi. Līdz ar to būtiski ietekmi uz cenu tas neatstās, ja, protams, LNG piedāvājums ir pietiekoši, lai apmierinātu visas vajadzības. Tas ir galvenais nosacījums. Vēl viens būtisks aspekts Latvijas enerģētikas saitēs ar Krieviju ir kopīgais Brel elektroapgādes loks. Atslēgties no tā plānots tikai 2025. Gadā. Augstsprieguma tīkla valdes loceklis Gatis Junghāns stāsta, šobrīd nav signālu, ka Krievija grasītos Baltiju no tīkla atslēgt. Tomēr Baltijas pārvades operatori arī šādam scenārijam būtu gatavi, un Latvija bez elektrības nepaliktu. Atvienošanās no Krievijas energosistēmas būtībā nozīmē, ka visi starpsavienojumi būtu atvienoti, tajā skaitā ar Baltkrieviju, Krieviju un Kaļiņingradu. Un Baltijas energosistēmai vajadzētu strādāt izolēti. Tehniski tam mēs esam gatavi, bet jāsaka, ka tas arī šajā brīdī būtu dārgāk salīdzinot ar pašreizējo darba režīmu. Junghāns stāsta, ka elektrības piegādēm varēšot turpināt izmantot savienojumus ar Eiropas Savienības valstīm, taču arī pašiem būtu jāspēj saražot vairāk elektrības. Tieši tāpēc valdība uzdevusi Latvenergo iepirkt 2 teravatstundas dabas gāzes, lai atvienošanās gadījumā trūkstošo elektrību spētu saražot termoelektrostacijās. Latvenergo piegādātājs esot atradis. Vienošanās ir noslēgtas un aprīļa maija mēnesī, izmantojot Klaipēdas sašķidrinātās dabas gāzes terminālu, arī šī te gāze tiks piegādāta. Tas apjoms, ko mēs esam iegādājušies, ir no vairākiem piegādātājiem, un dabas gāzes izcelsmes valstis ir ASV, Katāra un Norvēģija. Cenu par kādu gāzi iegādāt uzņēmums neatklāja. Kopumā ekonomikas ministrija pauž, ka atkarība no Krievijas enerģētikas nevajadzētu pārspīlēt, un Latvija vajadzības spētu nosekt, ja sankcijas tiktu vērtas arī pret Krievijas enerģijas sektoru. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.